Esiet sveicināti visi 1-1 TV skatītāji un klausītāji. Šodien mūsu tēma būs tenis. Ilgi neesam runājuši un studijā esmu ielūdzis jaunu bijušo Latvijas Tenisa Savienības ģenerālsekretāru Kārli Lejnieku. Sveiks, Kārli. Sveiks, Valdi. Kā tu esi ieties jaunā darbvietā? Vislabi. Kā ir no tenisa pārlikt uz Lielo olimpisko komiteju? Nu, vienīgā izmaiņa tāda, kad ir vairāk sporta veidu, bet ir pietiekoši interesanti. Un daudz jaunas informācijas par dažādiem sporta veidiem, tā kā esmu kļūst daudzpusīgāks. Es arī tagad ļoti daudz runāju par daudziem sporta veidiem, nevis basketbolu, un tas tiešām, tu vari pasnīties uz situāciju pēc citām acīm. Protams, ir uz citiem sporta veidiem, it īpaši individuāliem, skatīties no tenisa viedokļa ir vieglāk, jo ir labāk sapratni, kas nosacīt grūtāk ir komandas sporta veidi, kur ir tur savādāk bija sava specifika, bet es domāju, ka jā. Labi, kādreiz mēs vēl parunāsimies par olimpisko komiteju, ka tu būs iedosim tev kādas vismaz 100 dienas vai 200 dienas. Ieskrējiem, tāpēc, bet jūs tik aktīvi strādājat, ka es pat neizseko informāciju līdz. Dažkārt, ja tu nevar izsekot lietas. Nē, tāpēc, kad visu laiku tad ir Twitter lentā, visu laiku ir olimpiskā komiteja kaut ko dar. Es tik brīnos, kāpēc līdz šim tas netika notiek. Labi, tas ir cits stāsts. Tenis sezona turpinās, notiks pēdējais French Open Roland Garros turnīrs, lielais Grand Slams, bet es gribētu sākt, kā prasīt, tu esi kā bijušais tenisis, tomēr es gribētu no to psiholoģisko situāciju aprunāt, jo tāpēc, kad ir profesionāls tenisists, ja, un šitā sezona vienkārši vaiprāts. Ja. Kā tu komentē, kā vispār tie tenisisti, kā viņi vispār var turpināt vai neturpināt, kā viņiem tas stāvoklis, kā viņi vispār var uzturēt formu? Nu, paldies Dievam, mēs Latvijā esam pateicīgā situācijā, kad uzturēt formu ir iespējams, jo mums nekāda ierobežojuma nav. Un kā mēs redzam, it īpaši pagājušās nedēļas beigas un šīs nedēļas redzēsim, kā attīstīsies, atkal ir principā visas Eiropas valsts ir sarkanajā zonā, kas apgrūtina ceļošanu un spēlēšanu turnīros, bet, ja mēs runājam par tādu formas uzturēšanu, trenēšanos uz vietas, tad tur ir visas iespējas. Un, protams, ir grūti, ka tu nevari saprast to kalendāru, kur tu varēsi braukt, kur tu nevarēsi braukt. Katrai valstī ir savādāki noteikumi, kas var iebraukt, kas nevar iebraukt, ja tev jābrauc apakaļ. Kā tas ir, ja tu aizbrauc uz turnīru un atgriežoties tev ir šī pašizolācija, tas nozīmē, ka tu visticamāk paliec tur. Ir daudz dažādu aspektu, kas apgrūtina plānošanu un tādu darbu, bet konkrēti, ja mēs par uzturēšanu formā, Latvija ir pozitīva. Jā, bet treniņiem jau nepietiek. Kā ir profesionālam tenisistam? Viņam vajadzīgi tas spēļu? Protams, skaits? Protams. Ko dod vai nedod, ja tev nav tādas spēles? Teiksim, Ernests ļoti ilgu laiku nespēlēja. Ja? Viņš te Rīgā bija cik trenējās. Ceļš pieredzējušam spēlētājiem, tas jau atstāja iespēju ļoti lielu. Es domāju, jebkurā gadījumā visiem atstāja iespēju. Un ir dažādi, protams, arī spēlētāji kategorijas. Citi ieiet ļoti ātri. Maču praksē, teiksim, ieiet ļoti ātri, 2-3 mači. Citiem vajadzīgi 5-7 mači. Tā kā, tas ir, protams, tā ir tā būtiskākā lieta, kas šobrīd pietrūks, kad ir saraustīts. Un tu nevar plānveidīgi, pieņemsim, gatavoties French Openam, tad tu zini, tu nospēlēji 2, 3, 4 turnīrus, un tad tu brauc uz French Open. Šī gadījumā ir tā, ka bija Amerika, tad atkal baigi momentāli pārcēlās Amerikas fināla nedēļā jau sākās Eiropā Kitzbühela. Jā, pilnīgi cits ritms. Jā, kam sekoja Roma, tad pagājušajā nedēļā bija Hamburga, tas ir tā viss. Nosīti nedabīgi iespiests mazā laikā, bet saproto to, ka turnīri grib, lai notiekās, un spēlētājiem arī šīs tūras, gan ATP, gan VTA, viņi nodrošina šo spēlēt iespēju, kas, man tā liekas, spēlētājiem arī, ļoti būtiski. Arī finansiālais stāvoklis. Par to vispār nerunāt. Par to nerunājot. Dotajā brīdī visi uztraucās par to, lai būtu formā, spēlēt pēc iespējas vairāk, un tādī pašā laikā, ja notiek turnīri, tas nozīmē, ka spēlētāji pie tā, ka viņiem, protams, ir sponsori līgumi, kas ir atsevišķi, bet tas pamat ienākums
ir dalība turnīros un uzvarētās spēles. Okay. Pārēsim pie Latvijas tenisistiem. Tu, kad biji ģenerāls sekretārs, es teikšu tā, Latvijas tenisā bija zelta laika. Bija trīs... Vēl jau projām. Nē, nu, bija trīs tenisisti pamat turnīrā, mēs redzam tikai vienu. Ja? Un tādos spēku gados viss bija. Nu, Aļon atnāca nu, no jauna. Anastasija bija līmenī, Ernests tur visu laiku kaut kur grozījās topā. Ja? Tātad, un tagad ir, mēs redzam tikai pamata turnīrā viena Aļona Stapenko. Tātad, tavuprāt, sāksim varbūt ar vīriešu tenisu. Ja? Ernests Gulbis, tu ar viņas ilgus gadus spēlējis kopā, tu viņu labi pazīsti. Kā tu nokomentētu, kā tu redzi to viņu nākotni? Ja, piemēram? Nu, viņam, iespējams, viņa gadījumā Covid bija nepateicīgs, jo viņš uzvarēja, ja mēs atceramies, pirms Davis Cups viņš uzvarēja jau vienu lielo challengeru Francijā. Un attiecīgi vēl paspēja pie mums uzspēlēt izlasē, kur mēs redzējām ļoti augstas kvalitātes tenisu, saprotot to, ka viņš jau nu, gāja uz atgriešanos. Un šī, teiksim, pusgada pauze viņam ir iedargājis. Nu, tīri, bet es domāju, ka tas ir laika jautājums. Viņš ir atgriezies, viņš jau arī Covid laikā trenējās. Tagad viņš ir atgriezies pilnā treniņa procesā. Protams, tie turnīri Challenger pirms French Open nu, tāda rezultāta ziņā nebija paši veiksmīgākie, bet viņam ir jādod laiks, jo viņam parasti... Viņš lēnām ieskrienās? Jā, viņš lēnām viņam ieskrienās. Viņam vajag vairāk turnīzi. Viņam vajag mačus, un viņš, teiksim tā, lai viņš paliktu tāds match fit. Nu, kas ir parastais fitness ir viena lieta, bet ir jābūt tai maču sajūtai un ka tu katru ar katru nākamo maču tu pieliec klāt ne tikai mentāli, bet arī fiziski un es domāju, ka viņa gadījumā tas šobrīd nedaudz pietrūkst, bet nu, pagaidām nekas neliecina. Viņš ir nokritis tajā reitingā, grūti tikt uz tiem lieliem turnīriem. Bet, tas netraucē. Bet dotajā brīdī viņš ir atpakaļ. Viņam ir nu, būtiski būt līdz gada beigām, protams, saprotot, kas vispār būs līdz vispār gada būs beigām. Kādā. Mēs neviens to nezinām, bet nu, ja viņš tiek 100-110, tad tas ir okay, ja? Tad tas ir labi un nākamais gads nu, ir jāturpina strādāt, spēlēt. Nu, un viss liecina, ka viņš jā, turpinās. Cik tu prognozē viņam karjeru? Un es ar viņu arunāju, viņš ir gatavs vēl 2-3 gadus spēlēt, varbūt pat vairāk. Redzot, cik spēlē Federers, cik spēlē visi. Tu redzi, ka viņš, cik viņam ot, ir tas timings? Es domāju, tas būs, tas ne mēs pateiksim. Nē, bet nu, būs... tu zini nē, viņu. Man liekas, ka vēl... Vēl līdz 35 gadiem mierīgi var spēlēt, jā. Viņš jo tagad jau arī 35 un nav vecums vairāk. Nu, jā, nu... Ja tu, tad, ja tu ievēro režīmu un... Režīms tāpat, nu, tu esi kļūst pieaugušāks. Viņam ir ģimene, bērni tagad. Tieši tā, nu, tā kā es domāju, ka 3 gadi vismaz, nu, tas jau būs atkarīgs no viņa, cik viņš ilgi sev spējas nomutēt. Bet viņš motivēts, viņš ir. Jā, es to redzēju, jā, viņš ir diezgan tas patīkam. Ir otrs mums, kā teikt, Talants Ozoliņš, nezinu, kurienes izskrēja tomēr tajā elitē, un tu biji tas, kas teiksim, arī viņu virzīja jā, šajā pozīcijā. Un Ernestam ir beidzot ar ko patrenēties. Jā. Viņam ir kaut kāds jaunākais brālis, jā, kurā viņš var pieskatīt un nodot to pieredzi. Jā. Varbūt arī... pakomentē tās attiecības, tu tur bija blakām, un cik ir tie Ozoliņu griezti? Ozoliņu griezti ir ļoti, ļoti augsts. Tas daudz būs atkarīgs no viņa paša. Nu, bet tā, bet pafilozofē bišķiņ. Tagad tu vari pafilozofēt, tu neesi ģenerāls sekretārs nē, vairāk. Nē, es negribu. Ar viņu ir reāli fakti. Viņš ir ļoti spējīgs sportists jaunais. Viņa gadījumā šīs Covid laiks, man tā liekas, ir iedevis pozitīvo zīmi, jo viņš ir bijis pusgadu kopā ar Ernestu trenējies praktiski dienā, tad, kad to mūsu nosacījumu valstī ir atļāvoši. Un viņš arī, kad bija, es biju aizbraucis apstīties jūlijā, bija Igaunijā, tā Latvijas-Igaunijas mači. Tur viņš ļoti pozitīvi sev parādīja, trenējās, tagad ir atsācis arī spēlēt tūrē, un viņš arī brauc uz junior turnīru uz French Open. Nu, lūk, un tas viss kopā dod tādu cerību, ka, nu, manā gadījumā, ja viņš šobrīd pasaulē ir sastais, tad... Viņš French Open var vinnēt? Nu, jā, īstenībā var, izredzes ir, jo viņš var pietiekami veiksmīgi pie tā, ka French Opens nav izteikts tāds klejs, ka viņš pietiekami ātrs, un viņam tā spēle un servi un labais sitiens var būt ļoti efektīvs, tā kā
Protams, bet tur pārējie arī ir trenēšanās. Nē, nu tas ir skaidrs jautājums. Nebūs tik vienkārši. Tas, ka Ernests būs nodevis kaut kādu savu stafetes kociņu, jo baigi svarīgi ir, nu, lai neaprūgu, nu, neapjūk viss tas, jo tur tālāk mēs neko neredzam, ja? Vai tu redzi kaut ko tālāk arī aiz ozoliņu? Vai ir kaut kas tālāk, kas varētu būt vēl tur pieskriet? Vai, tur, piemēram, ir cilvēki, kas Amerikā arī mācās, varbūt? Šajā vecumā mums, ja mēs apskatāmies uz izlasi, mums ir puiši, nu, ja ir izlasē Ernests, bija Ozoliņš, tas pats latviešu vācietis Štrombaks, kurš ir 98. Gads. Arī ļoti jauns. Nē, es atvainojos, 99. 99. Gads. Nu, tas jau tur pats ir. Gads. Nu, un tā kā ir pietiekami spējīgi spēlētāji, cik kāda būs viņa griezta, grūti pateikt. Tā, nu, tagad vispār neviens neko nevar pateikt, bet tīri no tām spējām. Nu, to talantu. To talantu. Tu redzēji Ernestu, tu redzēji viņu. Nu, tu var salīdzināt. Nē, Kārļa gadījumā viņam ir ļoti konkrēti. Viņam ir jāiet uz top 100, uz ko viņš arī pēc būtības iet, un tas arī Top 100 tas ir. Viņam ir junior gads pēdējais šitas, ja? Jā. Pēdējais. Tad viņš nospēlē gads, un nākošu gadu viņš sāk... Ir jau pieaudzis vīrietis, viņam 18 gadi palika jūnijā. Viss pa lielām, viņš jau tagad arī spēlē pieaugušo turnīrus, zemākas kategorijas. Nu, viņam ir jāiet lielajā tenisā, griezti top 100, un tad jau skatāmies, kad tur tiks, tad mēs varam atkal runāt. Kas viņu vada tagad? Arī Ernests viens no tiem, kas vada viņu? Jā, vai, Ernests... vai ir kaut kāds vēl tur, zin kā, parasti vecāki tur, kas ir, teiksim, tur ar viņu, nu, tu zin kā, ka vecāku loma visur ir ļoti liela. Kā šeit notiek? Ernestam ir kaut kāda teikšana? Protams, tagad tas process, kad viņi kopā trenējās Ernestam, ir pietiekami liela teikšana. Tāpat treniņa procesā ir iesaistījies Ernests treners, kas ir ļoti pozitīvi Gunters Breznieks. Tā kā, nu, es pieņemu, un, protams, arī vecāki ir neatņemama sastāvdaļa. Tā kā viņi, un ir Latvijā arī treners uz vietas. Tā kā viņi kopā, nu, trenējās, domā, darbojās. Tad Breznieks jau viena acis skatās uz Ozoliņu. Ir jau tā vai nē? Vai tu, nu, tomēr tā... tikai konsultācijas? Konsultācijas dotajā brīdī. Nu, jo tur jau ir jāmaksā uzreiz, ja, pēc būtības. Šobrīd nav runa... Nē, es domāju, kāda vispār notiek tās attiecības, tad Breznieka līmeni treners, ja? Es zinu, ka viņš tagad ir iesūdzējis tīmu tiesā, ja, par visām. Viņš, tomēr, tīms, es var arī, nu, teorētiski var vinnēt otro Grand Slam vispār. Var. Jā, viņš jau, pazies, viņš praktiski ar Džokoviču, viņš ir labākie šobrīd vispār tenisisti visā sezonā, ja. Un, bet atceros, ka Ernests bija tur, un tīms tur aiz muguras visu laiku tur bildējās un ķipa muļķīt tēloja tādu. Nē, es tur un pasties, kur viņš ir aizbraucis, ja. Nu, varbūt es tā... Tas tā vispārrunāt, bet... Nu, es tikai vispārrunāt. Tīms junioriem bija vienu brīdi pirmais pasaulē. Ja mēs skatāmies... Tas talants milzīgs, ja? Nu, viņam ir dažāda veidā. Viņš ir spēlētājs ļoti spēcīgs, viņam ir ļoti spēcīga darba ētika, nu, kas ir īstenībā lielākais talants, ja mēs runājam no talantiem. Nu, tā kā Nadal tips, ja? Nadal tips, ja? Ja mēs skatāmies... Tīms, kurš bija pirmais junioriem, un Ozoliņš, kurš bija sestais, nu, tad arī attiecīgi Kārlis ir tur, nu, es neteikšu turpat, kur tur pats, jā. Bet pēc būtības, ja mēs kaut kādu analoģiju mēģinām atrast, nu, viņiem ir lielākais potenciāls nonākt top 100. Kas būs tālāk? To jau tas būs atkarīgs no pašu spēlētāju. Nē, jā, bet tu labāk arī zini šito virtuvu, teiksim, tam Ozoliņam ir tā kā vajadzība slēgt kaut kādu citu aģentūru, tur, teiksim, tās visas lietas, vai tomēr kā... Es nebūšu šinī... Nē, es kāpēc to pateikšu? Nē, es pateikšu to, ka Ernests pateica tāds vārds, viņš šeit var izveidot Latvijā savu spēcīgu akadēmiju, kurā nav talantīgākiem latviešu spēlētājiem jābrauc, un tur, kā viņš teica savā laikā, ka viņi tur soli medz podu, un beigās tāpat tur viss notiek. Nu, jā. Tāpēc es saku, ja varbūt tāds Ernests, kas te ir pieskat, viņi varbūt ar to viņam pietiek. Es domāju, ka dotajā brīdī noteikti, jo Ernests var iedot ļoti daudz no savas pieredzes pozitīvo, negatīvo, tā kā, nu, negatīvo, ja viņi trenējās kopā un Kārlim ir iespēja braukt arī trenēties uz Austriju, Vīnē pie Breznieka, nu, tas ir, es domāju, labākais, kas ir. Man liekas, ļoti, ļoti labs variants, nu, kā tas izvērtīsies, nu, to laiks rādīs. Ok, iesim mēs tālāk attiecībā par French Open šobrīd sastāv, jā, varbūt Federeris nepiedalās, jā,
Teams ar Zverevu US Open nospēlēja diezgan nopietni, ja? Abi tā kā, nu, zin kā, vēl nav aklimatizējušies vai kādā veidā. Nu, varbūt iziesim cauri, varbūt tā kopējo, jo mēs daudz nav latvieši un tā. Nu, ir tas pirmais, kā saka, siet augšējā daļa, ja? Un ir. Nu, es domāju, šeit Džokovič, es zinu, un Berrettini ir divi, kurus te arī nu, kur arī varētu spēlēt Nē, es domāju, ka... Nē, pusfinālā. Nē, ceturdaļfinālā. Jā, ceturdaļfinālā, jā. Nu, jā, es piekrītu. 1-7, jā. Nu, varbūt ir kāds, kas no šejienes tev varētu pārsteigt. Kačānovs varbūt ļoti bīstams. Bet viņš, man liekas, nav uz tā... Uz... Jā, bet viņš trenējās Spānijā, tā kā viņš ir pietiekami bīstams arī uz šī sagumu. Un te būtu kas lielākā... Kas te varētu izšaut vēl? Starp Berrettini un Bautistu. Agutu būtu tā divi konkrētā, kas... Protams, vai Bautista tiks galā ar Carrero būstu, tas ir interesants mačs, bet... Nē, Berrettini būs... Ar strufu. Nē, jā, nu, šinī sadaļā ir Bautista, Carrero būstu un Berrettini. Mēs skatāmies, Bautista Aguts ir Karens būstu ir Berrettini, ja? Šinī galā varbūt tur notiks tā cīņa. Jā. Nav te kāds, kas brīnumu varētu izšaut? Nē, es šaubos Garins, nē, nu... Un Džokovičam, jā, okay, un kas Džokovičam varētu būt te kāds, kas Kačānovs, Hurkašs, Gari, es nezinu, ka nebūs. Varbūt te, es nedomāju Hurkašs. Nav, Džokovičam viegls, ja? Viegls tīkls, kā saka, ja? Es domāju, viņš pārliecinoši, diezgan pārliecinoši. Okay, ejam uz otru pusi, tas ir augšējā otrā daļa, ja? Nu, šeit ir Medveģevs, kas nekad vairāk pa pirmo kārtu nav ticis uz Roland Garrosā. Cicipas, nu, kurš ir lielā mērā atkarīgs, vispār nezinu no viņa garstāvokļa. Nu, šeit, man liekas, ir vislielākā intriga no visām, manuprāt. Jā, protams, Medveģevs, Rubļevs, Šapovalovs, Dimitrovs, Cicipas, tas pats Krajinovič ir pietiekami spēcīgs uz Malsaku. Tā kā šeit tas būs ļoti interesants siets, kas izies. Pie tā, kad jā, Medveģevs nav tālu nekad ticis, bet nu viņa tā spēle pēc būtības ir tāda, ka viņš var spēlēt uz kleju. Bet nu, redzot, kā viņš Hamburgā pirmajā kārtā zaudēja, jā, nē, viņam vispār nav. Viņam ir tas cits stils un tādā veidā. Tā kā tu šobrīd, redz, šeit jau ir, mēs ejam otro, tas ir trešais ceturtdaļa fināla, tas sietiņš, ja? Nu, šeit ir Monfils, kas vienmēr labi iesāk, bet beigās viņam spēku nepietrūkt. Tas ir Švarcmans, ja? Kas Nadāla apspēlē Romā, ja? Un... Es pieņemu, kad viņš, jā, no augšas Švarcmans būtu, nu, iespējams ar Monfisu, bet, nu, grūti pateikt, kā... Nu, Švarcmanam ir lielākās iespējas tikt šeit četrniekā, ja? Nu, tā... astotniekā varbūt jā, tādā veidā. Jā, tad ir Vavrinka. Aužērs... Nu, Vavrinka vakar bija baigi labs skats, kā viņam ārēj spēlē. Nu, teiksim, kā tu vispār komentēt Zelis Gūžu spēlē? Tas ir arī kaut kāds. Nu, kāpēc viņš tā nāk un spēlē? Viņam... Tāpēc viņam, nu, kā viņam ir lielākās ambīcijas, viņam ir motivācija nu, jā, no to darīt. Jā, bet tomēr vairāk tā paskēt nevar kā. Nu, tas jau viņa izvēle. Nu, viņš grib spēlēt. Nu, vienkārši, kā, viņš vienkārši nevar. Ot, kad tu ieeji tajā līmenī, tu nevar. Ot, kad Federers nevar aiziet, Nadāls nevar aiziet. Ja viņi visi spēlē, kamēr nogritīs uz tā kortu? Es nezinu. Grūti. Nē, nu, pakomentē, tu tomēr bijušais tenisists. Tu jau nezinu. Nu, viņu gadījumā viņiem ir sajūta, ka nu, tenisā ir... Ja tu sasniedz brīdi, ka tev ir sajūta, ka tu vairs nevar tā kā vinnēt, nu, tad visticamāk viņi beigs spēlēt. Bet kamēr viņi var vinnēt un viņi vinnē, tad kāpēc, lai, ja viņiem tas patīk? Kāpēc, lai viņiem iet prom? Attiecībā pa tīmi, jā. Atnāja varēs to tīmu, te jau viņš aizgāja prom. Tīms arī tur ir, jā. Kā vispār ir pēc tiem turnīriem, ka ir vinnēts US Open, jā? O tagad viņam sāk spēlēt, jo viņš jau ir īstais, viņu Nadāla sauc pa karali, viņu sauc pa princi vispār, nu uz māla. Jā, kā būs, turēt? Būs interesanti pie tā, ka viņš nav aizvadījis uz kleju mačs, tīpaši pirmā kārta pret Ciliču. Cik vajag to laiku, lai pavadītu? Cik spēles ir vajadzīgs, lai pierast kā tenisis? Tas ir ļoti labs jautājums. Es domāju, viņa gadījumā
Viņa gadījumā viņš būs jau gatavs no pirmās spēles, bet nu tā, lai viņš kārtīgi bet viņš iet pie tā, ka viņam bet ir... viņš jau trenējās uz to. Nu, visi trenējās. Nu jā, nu tā kā... Bet šī gadījumā viņam, es domāju, tāds pirmais nopietnais būs Kaspers Rūts, kas arī ir labs, ļoti, ļoti labs spēlētājs uz kleja, tā kā viņam ir interesanti mači, ir īpaši tāpēc, ka arī pret Ciliču pirmā kārta... Jā, Ciliču jau nav tas... Nu, kas var nospēlēt, jebkurā brīdī jā, jā. Augstu klases, tā kā, nu... Viņam tā... Labi pārbaudu sākumā, jā. Zin, kā jau parasti saka tā, ka top tenisistiem galvenais iziet pirmās trīs kārtas tā, nu, un tad viņš sajūt to formu vispār. Nu, ko, un iesim pēdējais nogriezins, ceturtais Nadals un Zverevs, nu, es to teikšu, ka tā kā tāds mazais fināliņš, jā, pēc būtības, jā, jo Zverevs, Zverevam ir jauns treners Ferrers, jā, Viņš ir daudz, nu, mēs redzējām, ka viņš tomēr tad atdeva to finālu principā no 5-3 5. Setā, 2-0 priekšā. Jā. Nu, godīgi sakot, cik viņam ir tie griezti, vai viņš vēl izturēs, nu, varbūt pakomentē šito. Nu, Zverevu gadījumā, nu, viņam ir pateicīgi, nu, es pieņemu, ka, nu, tas nākamā kārta viņam Čekinato vai Londero. Nu, Čekinato, būs... citu vinēja ir Ernest Gulbi, jā. Viņš ir French Open pusfinālists. Jā, tas ir tas, gadiem. Kad viņam... Šitai interesantākais varētu būt tas, kad pie tā, kad Sinners ir vinnējis Goffin, Sinners varētu aiziet un... Ot, pa Sinneru es gribētu pateikt, tas ir mans favorīts iemesls pēc, ka viņš 14 gados vēl nebija izlēmis, viņš spēlēja divreiz tenisu un pārējās viņš bija kalns lēpotājs. Ja, un apsties šobrīd, kur viņš ir, ja? Ka viņš pieķērās no 15 gadiem nopietni, un pasties, cik viņš par 3-4 gadiem ir sasniedzis, ka viņš jau... Nā, viņš ir lielisks atlēts. Nu, vat tas ir tas, ka viņš to fizisko ir dabūjis arī. Ne tikai fizisko, es pieņemu, ka viņš ir vispār tāds dabas dots bērns, tā, bērns, kas var darīt jebko, bet ļoti pozitīvi viņam arī spēcīgs treners pie Atī Itāles, kas viņu to tehnisko attīst, tā kā viņš nevar notiek... būt tāds, vai tā gozoliņš, tā kā, tā, viņš var ieskriet, tā kā Sinners, var ieskriet, tenī. Es ceru. Nu, mēs visi ceram. Nu, teorētiski, tā kā, nav tie stili vienādi, vai kā? Nu, Sinners būs nedaudz vairāk, ja Kārls ir uz ātrā seguma nosīt, viņš Kārls varētu pretendēt hardkorts, zāle ļoti jā. Labi, nu, Šeit uz kleja Sinners, es domāju, būs pārliecinošāks, jo viņš ir mazāk auguma un viņš ir ļoti, ļoti, ļoti jaudīgs. Labi, šeit tu prognozēji Zverevu Nadalu. Ok, nu tad apmēramais mums ir skaidrs nu, par uzvarētājiem. Jā, varbūt Nadalam saka, ka viņam ceturtdaļ finālā Zverevs pusfinālā Tīms un finālā iespējams Džokovič. Jā. Tā kā 13. Tituls būs? Man jau, nē, protams, es... Nu, viņam ir smagākais vispār variants. Es personīgi, protams, gribētu, kad nu, ja viņš ir pusfinālā un Tīms pusfinālā, nu, tad Tīms varētu tā kā beidzot arī ne tikai... Apspēlēt viņu. Jā, beidzot Parīzē apspēlēt, jo līdz šim viņš ir viņu apspēlējis gan Romā, gan Madridē. Bet tas ir divi seti. Trīs seti tas ir bišķi savādāk. Protams, bet es pieņemu, ka tagad ir tīpaši, ja... Nu, visiem ir apnicis tas Džokoviča Nadala fināls, ja? Mēs gribam kaut ko jaunu, ja? Es tā saprotu. Nē. Es saku par to, kad viņam būtu jauda pusfinālā ir tīpaši Nadala vinēt vairāk nekā finālā. Tā kā iespējams... Jā, pusfināla tomēr ir... Un tagad ar Grand Slam titulu zem jostas, tad tas varētu iedot arī tādu papildus. Ok, lēnām pārējiem... Brīvāku. Ok, tad nē, varbūt sāksim ar to noprognozēt uzvarētāju. Nu, no šodienas, no tavas. Pie tā, ka Teams. Teams, ok, ļoti labi. Tā, nu pārējām pie meitenēm, jā, šitā ir augšā daļa, pirmā, ceturta daļa, jā, kā teikt, varbūt mūsē Aļona ir apakšā, jā, tā kā sāksim šeit, Halep jau, kā teikt, ir uzvarētāja, un mēs atcerēsimies, kā viņai gāja. Nu, ka, vispār sieviešu tenis ir sieviešu tenis, toreiz... Ņēmies, kā teikt, ilgi un dikti, mēs Anastasija Sevastava atteicās, varbūt ir kaut kādi iemesli, kāpēc, tu nezinu neko, kāpēc ir atteikusies. Nezinu. Jā, bet viņi arī sēž baig no GS Roland Garrosā vienmēr. Nu, nā, viņi ir labāk ir Australian Open, US Open. Viņi tāpatās viņi ir tikusi ceturtajā kārtā. Nu, tas ir diezgan tālu. Tas atkarīgs no izlozes, no gada, no formas, no viskaut kā. Viņi, protams, manā gadījumā arī
Es neredzu iemeslu, kāpēc viņi nevarētu tikt mierīgi. Roland Garros. Tas kaut kas ir personīgi, vai trauma, vai kaut kas tāds? Iespējams. Nu, ko tu prognozē? Nu, sieviešu tenisā viss grūtāk? Nē, es domāju ļoti konkrēti. Halepai pirmais pārbaudījums, ja Anisimovu tiks tik tālu, būs Anisimovu, kas ir... Bet Anisimovu vairāk ir uz hard, varbūt, ne? Grūt, viņa jau ir bīstama. Bīstama, nu, viņa jau ir jaunās paudzes. Ja. Un kā? Un nākamā tā Vondruša. Šova. Tā ir nu baigi. Tā kā Halepē būs pietiekami liels pārbaudījums tikt un būs kārtīgas spēles. No apakšējās sadaļas, protams, Gauff ir bīstama. Ot Gauff, cik 16 gadi tikai, jā. Tāpat Sakari ir bīstama cīnītāja, un, bet es domāju, ka šeit no apakša varētu. Protams, nav zināms, kāda Bertens ir forma, jā, bet to nu, arī neviens nezinu. Kad es redzu Gauff, Sakari un Bertens, kas cīnīsies. Bet man liekas, ka Bertens apspēlē mūsē, jā, vai Mertens vai Bertens, ko viņi apspēlē? Aļona. Aļona pagājušajā nedēļā Bertens. Bertens, tā kā mēs redzējām, ka viņi nav. Nu, ejam otro, te ir Svitolina augšā, apakšā Serena Williams, ja. Kur spēlē un spēlē un uzvarēt grib, bet mēs redzējām, ka kā notiek pusfināls, tā viņi kaut kur jau vai fināls, viņi visu laiku zaudē, ja nav vairāk tas. Nu, varbūt iedot, kas te tev, tavuprāt, tādi tumšie zirdziņi un ko tu te... Es domāju, ka nu, te tomēr Svitoļinai vajadzētu ar Mertens spēlēt par iekļūšanu ceturtdaļu finālā, un es tomēr domāju, Azarenka ar Williams būs... Spēlēs. Ne, varbūt kāds izšauties, Putincev vai iespējams, kaut kā. Iespējams, jā, Putincev varētu. Jo te jau ir Šmehlova un viss Stricovs un Kreiķi, mēs jau nezinām, tās jaunās atnāk, viņi jau... Putincev iespējams, bet Azarenka šobrīd ir labā formā. Viņi ir baigi labā vispār, kā viņi spēlē. Viņi ar finālu varēja, viņi zaudēja tā. Jā, un es gribētos, lai Azarenka arī tiek tālāk. Nu, principā favorīti. Ok, ejam pie... Pironkovu varētu izšaut, kas tāds... Jā, arī nesaprotams. Sapcīt pēdējā laikā labi spēlē. Nu, ejam pie trešās, nu, te ir Sabaļeņa, kas neko nerāda pēdējā brīdī. Tā varētu būt Muguruza. Jā, nu, Muguruza arī diezgan tāda, ja viņa labā formā, viņa var... A kas vēl tur ir tāda no tā gala varbūt? Arī Bākina pietiekami tagad labi spēlē. Tā ir lejā nu, vairāk tur, jā. Nu, Kenina vispār nav redzēta, nu viņa tik pēc tiem, nu te vispār vislielākais, vat šeit nevar saprast, tev arī nav kur izsisties, ne? Var, tas, bet tas arī padara to interesantāk, kad iespējams kādu pēkšņu izšaus tiks. Nu šitas tā, Zars var pateikt. Kostjuka, kas ir izgājis kvalifikāciju, viņa Marte, varētu. Marte, jā? Jā, es skatījos, viņa ļoti labi izstījās vienu maču, kaut kā redzēja. Ok, nu ejam pēdējā, kur mūsu Aļona, nu varbūt bišķi parunāsim vairāk par Aļonu tagad. Varbūt tu jau ar viņas daudz strādājis un mēs redzam, ka aizbraucot ar Igauniju, viņa psiholoģiski, man liekas, nebija gatava spēlēt tur. Ja? Nu, kas ar viņas notiek vispār godīgi? Es domāju, viņas gadījumā viņai vajag īstos mačus. Tie neder, tie kreisie neder mači, ja? Pārbaudas spēles vai tāds... Spēles kā tādas, paraugspēles, tas nevar arī sagaidīt, ka visi tur ļoti nopietni uzņems. Bet viņas gadījumā viņai ir sācies, kā es televizorā redzēju, viņai ir jauns treners, kas ir kādreiz... Vot pakomentēt divos vārdos, ko viņš var iedot. Viņi jau zinot viņas attiecības ar treneriem, viņai nu, sevišķi vedās. Nu, bet tas ir treners ar vārdu zviedrs, kas ir bijušais Šarapovs treners Tomas Hodžtets. Varbūt es nepareizi izrunāju. Tā kā nu, viņš ir sieviešu tenisā tāds nopietns spēks. Nu, ja viņš kur viņi trenējās? Šeit, Latvijā vai viņi brauc kaut kur? Nu, līdz šim viņi trenējās Latvijā. Tagad tālāk, kā būs ar jauno treneru vai jaunais treners, brauks uz Latviju vai viņu brauks kaut kur citur. Nu, tas to rādīs maksā. Laiks, jo pa lielam šis treners ir, ja es nemaldos, no Romas. Ok, bet tad ko viņš varētu Aļonai tieši iedot? Kāpēc tas treners? Jo mēs redzam, Aļona, tas psiholoģiskais, viņai mētājās no viena grāva otrā. Viņa mierīgi, pēc tam viņa sāk psihot un tad viņa to... Es domāju, ka galvenais treners ļoti vienkārši iedos viņai pietiekami lielu treniņu apjomu, kas pa lielām padarīs viņu vairāk pārliecinošu. Un par to, ka viņi var tos savus sitienus izdarīt un arī viņu strāpīt. Tā kā, nu,
Viņa gadījumā, nu kā, nu viņš ir ar treneris ar vārdu. Ja viņš ir piekrīt strādāt, tad ir tad tā ir vienošanās arī, kad nu starp spēlētāju un treneri, tā kā, nu, es domāju, kad vienmēr jauns treneris ir īpaši pieredzējis, kas ir ticis galā ar dažādu veidu. Nu, Šāpola jau tomēr bija, nu kā, pateikt. Nu, tu nezini. Nē, tu nezini. Bet uz kortu tu nevarēji redzēt, nu, labi, ka uz laukumu, bet tu nezini, kāda viņi bija treniņos un kāda viņi bija sadzīvē, tā kā, nu. Tā kā es domāju, ka tas ir pozitīvi, nu, ir šāds labs lēmums, labs treneris, nu, tad ir kāds treneris, ir jāgaida. Ir kāds treneris, kas ar Aļonu var tikt galā? Es domāju, ka jā. Nu, piemēram, nu, iespējams, ka šis. Jā, nu, teiksim, tāds Murtota Glu ietikt vai varētu tikt galā vai ne? Grūti. Nezinu, ļoti interesanti. A kas, kāda trenera vajadzīga Aļonai? Nu, tu arī tu esi bijis klāt. Viņai ir vajadzīgs, kas viņu... Šāds ar vārdu. Viņai vajadzīgs, kur viņa respektē. Protams. Principā viņa nevienu nerespektē. Nē, es negribētu. Nē, nē, es tik tā. Nē, nu, mazāk vai vairāk respektē. Nu kā, tas ir paņemt jebkuru sportu vai tev vajag treneru, kur es tu respektē. Savas, nu, viss. Nu, tā ir atbilde, tas nav Aļona. Bet viņa jau meklē, ne jau mamma viņai meklē. Tur jau tā lieta, viņa jau pati meklē. Viņai ir kaut kāda, cik mātei šobrīd ir ietekme uz viņas? Es nezinu. Nav. Es nezinu. Jo tur brīžiem ir tā, ka viņi kopā, tad nav, tad viņi lamā, tad tur šito, tad tur tā. Jo viss jau, tur viņi paliek kā mamma jau nekā treneri. Es nezinu, es nevaru pateikt. Nu, bet tu es jau biji, tu tak biji Igaunijā, tak redzēji? Jā, bet nu, tie ir savādāk mači, un tur nebija šis jaunais treneris. Te ir jāskatās, jāiedot treneriem, ja? Nezinu, līdz sezonas beigām, un tad arī būs kaut kāds vērtējums, pozitīvi, negatīvi, labi, slikti. Ok, nu tad paprognozēsim. Brengle, man liekas, ka viņi spēlēs ar Madison, es tā nevaru, man nav tagad tie dati līdz, bet... Bet viņai kaut kā pēdējā mačā, kur viņa zaudēja tai Japānietei, viņai bija tā kā, kaut kāda trauma vai kas, nevarēja saprast. 6-7 zaudēja, bet kas Aļonai ir vajadzīgs? Tad to pārliecību uzreiz vinnē to pirmo pretinieku, jo pēc tam jau nu nāk. Vot viņai tas, es domāju, viņai jau stiprāks pretinieks, bet viņa labāk spēlē. Protams, bet nu, komentējot vispār to Zaru kopumā, protams, Kvitova ir bīstama. Tā jā, pati Kerbera, bet ne uz, uz māli, nē. Kvitova vairāk. Martiči ir spēcīgi. Jo par Kerbera ar neko nezinu, viņa kā aiziet, ja? Jā, Martiči ir, jā, tur viss tā Denislavs kops, es cik tur daudz tenisisti un tā. Nu, vot nākošā kārtē viņa redz, viņu vinnē Brengle, vinnē Pliškova un nāk Stefens, kas arī nav. Bet arī viņas, man liekas, vairāk spēlē uz tādiem ātriem kortiem. Dotajā brīdī es domāju pie tā, kad arī pareizē tas laiks nav, tas pateicīgākais. Oi, tagad ir vērts laiks un lēnās tur būs bumbas. Dažādi rezultāti un pilnīgi tur var izšaut. Pilnīgi kaut kādi. Un tas arī dod, man tā liekas, Aļonai to, ka tur nevar saprast, kā notiks. Katra diena var būt savādāk, ja viņai būs pārliecība, ko viņa dar uz laukumu, kā viņa spēlē. Viņi var tikpat labi arī. Var tik tālu un tikpat labi arī var apstāties. Nu, tas ir skaidrs sieviešu tenisa sieviešu, bet viņi, teiksim, kad viņi aizbrauc uz French Open, tad viņi tur uzņem kā bijušo čempionu. Kā tur ir tās tradīcijas? Es nezinu. Nezinu. Jā, bet es domāju, ka noteikti. Jā, tāpēc, ka, nu, kad tu uzvarētājs, es domāju, tur tā, tavu bildi ir un viss tomēr tādā veidā. Nu, kopējā ņemot sieviešu tenisā, uzvarētāji grūti prognozēt, jā? Nu, favorīti noteikti būs Halepa. Dotajā brīdī, bet jā, bet es laikam liekas. Azarenko, man liekas, ka Azarenko lādi ļoti labi tenis. Halep French Openā pārliecinās, viņa jau tomēr gadu no gada spēlē, tā kā es, ja man būtu jāsaka uzvarētāji, dotajā brīdī es liektos par Halep. Ceru, ka Aļona. Nu ko, Kārli, tad esam, kā saka, izrunājuši mums, bet es gribētu teikt, meiteņi juniors ir kādas vai nav? Piedalās vai nepiedalās? O tu, es neesmu nofiksējis arī. Bet to mēs jāapstās. Jā, noprecizēsim, jo tur jau mums arī ir, mums tur ir vesela čupa, kas var piedalīties. Vai viņi piedalās, es arī neesmu apstīšos. To mēs vēl paskatīsimies. Jā. Nu ko, paldies, Kārli, par sarunu. Es tev novēlu ne tikai Olimpiskā komitejā tur, kas saka, visu laiku to duļķot ūdeni, bet arī neaiziet no tenisa prom. Pasakot līdzi, jo mēs varam, jo drīz būs arī Austrālija Open, un atkal mums būs jātiekās un jārunā, un es domāju, Davis Cup nekāda nebūs. Šogad ne, bet nākamgad nākamgad būs, es domāju, Davis Cup, gan Fed Cup ir paredzēts. Tā kā sako līdzi, lūdzu, un tiksimies jau drīz, un novēlēsim mūsu Aļonai,
tik pēc iespējas tālāk un pie labākās veiksmes dabūt otro titulu, kas atkal pacelt Latviju pilnīgi tenisu citā pasaulē. Paldies un uz redzēšanos! Paldies!